Re, viss ēters ir te! Bet Polija, lai aizsargātos pret Baltkrievijas hibrīdu uzbrukumu un jauniem migrantu uzplūdiem, plāno ieguldīt 353 miljonus eiro 5,5 metrus augstas sienas izbūvēja gar robežu 186 kilometrus. Būvdarbi sākti jau šonedēļ. Projektu kritizē vides aktīvisti, norādot arī, ka nesen uzliktais dzeloņu stiepļu jeb žilešu žoks var kļūt par nāves lamatām aizsargājumiem dzīvniekiem sumbriem. Polijas amatpersonas to noliedz un uzskata, ka Baltkrievija šos dzīvniekus sumbrus izmanto kā propagandas līdzekli, proti, lai noskaņotu poļu sabiedrību pret robežas nostiprināšanu. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Sumbrus par īpašu aizsargājumiem un arī savai nācijai tuviem simboliem atzīst gan poļi, gan Baltkrievi. Taču tagad arī sumbriem nākas ciest no Baltkrievijas īstenotā hibrīdu uzbrukuma sekām, jo poļiem ap robežu nākas izvietot arvien vairāk un vairāk dzeloņu stiepļu žogu, un tas, protams, traucē sumbriem. Mēs vairāk kārt esam redzējuši un uzfilmējuši, kā šie Eiropā lielākie sauszemes zīdītāji te brīvi klīst un pāri laukiem dodas tālāk uz Belavežas gāršu jeb pirmatnējo mežu. Polija septembrī gar robežu izvietoja 2,5 metrus augstu stiepļu žogu. Pagājušajā nedēļā laikraksts gazeta Viborča ziņoja, ka starp poļu un baltkrievu žogiem iesprostoti 20 sumbri. Diemžēl ir noticis tas, ko es gaidīju un par ko brīdināja daudzi speciālisti. Starp žogiem tika izveidotas kabatas, kas kļuva par nāves lamatām dzīvniekiem. Publicētajā foto bija redzams gan tikai viens sumbrs, un tas bija miris. Ziņas par citiem Polijas varas iestādes neapstiprināja. Mums nav nekādas informācijas par lielu skaitu sumbru šajā zonā. Tā informācija ir tikai no Baltkrievijas puses. Mēs esam redzējuši tikai vienu slimu sumbru. Iespējams, ka šis viens arī ir tas, ko var redzēt Baltkrievijas dienestu uzņemtajā fotoattēlā. Polijas klimata un vides ministra vietniece Malgožeta Golīnska saka, ka dabas aizsardzības dienesti un robežsargi cieši sadarbojas un reaģē, ja dzīvnieki nonāk bīstamās situācijās. Taču viņas publiskotajā foto, kas uzņemts Polijas pusē, pētnieki sazīmēja jau citu bojā gājušu sumbru. Polijas amatpersonas noliedz, ka žoks varētu kaitēt sumbriem, tomēr abi mirušie sumbri ir nobeigušies tieši pie žoga. Raksturojot sumbru migrācijas maršrutus, Polijas zinātņu akadēmijas profesors Rafāls Kovaļčiks laikrakstam Viborča ir iedevis karti. Baltie punkti gan apzīmē nevis atsevišķus sumbrus, bet tās ir vietas, kur sumbru atrašanās kādreiz ir fiksēta laikā starp 2005. Un 2012. Gadu. Lai gan karte veca, bet pētnieki ieskatā sumbru uzvedībā nekas daudz nav mainījies, tikai tagad gan no sarkanās, gan zilās līnijas puses ir žogi, starp kuriem ir tādas kā kabatas jeb anklāvi un iekļūstot tur, sumbri var netikt uz ierastajām ziemas barošanās vietām. Robežsardzē sola, ja vien problēma apstiprināsies, sumbrus nelaimē neatstās. Ja mēs redzēsim lielu sumbru grupu un viņi gribēs iet, tad mēs, protams, ļausim viņiem iet, dosim iespēju šķērsot Polijas robežu. Odita Krenberga, Ingus Graudiņš, Olavs Perševics, Latvijas televīzija no Polijas.